Yeah, no she disorder at both. Te dva verze, dva verze. Yeah. Yeah, turi. Turi, turi. Yeah, now push this. Itt a pályát díjban zillag, de jól elépse. Jó, Bisi? Ja, oké. Tudod? Tudom. Jó, Bisi zillag a díjban. Ja, stop. Stop. Yeah, well. Turam. Turam, turam. Turam, turam. Bish build a yekshay. Zilla. Zvidu. Yeah, stop. Pats nekustējies tikai tu roku kustini. Nāc dziļāk, bildēt ir roka ārā no rāmīža. Jā, labi, turam. Jā, labi, turam.
Jā, labi. Nu, ko? Bet tad es tik tagad, kad tu esi vidū vairāk, tad to ciru galīgi un drīz nemaz ne. Tas nekas, tas jau viņš jau atvaksēja. Man arī nokopīties. Tu kaut kādu penīdzi. Viss mēs esam uzkaisījuši to galvā. Mums tu vari iet vēl kaut ko pamēģinām vēl dziļāk, kad tu esi iekšā. Jā, pagaidu. Vēl vairāk tajā, nu, nevis tā kā tu esi blakus vai jā. Priekšā tajā bildē, bet kad tu esi tajā bildē maksimāli iekšā, kā vēl, nu, vēl viens tēls vai... Tad tas arī kustību skatās? Tas kā filmē. Super. Tad mēs varam ielaist arī kaut kā... Jā. Tā es tevi viņu apstrādināšu. Ja tu stāvēt tur kadrā tīpā. Tā zaķa maska arī forša. Un tā ir mammiņa. A šito tekstu man Rikārds sarakstīja, tas ir burti pēc vārkiem, nu tas ir jāuztais man. Tas viss uz Vāciju vedīšu. Es peldēju, mēs naudā vecīt. Zuzāns reizdien atbrauks Šteimen ar Vilni. Uz to tomēr jāsapēcās, jāsapotējās uz to Vāciju. Tas uz jaunu gadus. Man pateica, jūrmā spliks stāvēja un pasmit tur divi ārsti. Nu, tie un nas snaiper, sprinter, vai dārstam kīsti? Jāj! Vai dārstam kīsti? Vai dārstam kīsti? Nu, ko es nezinu, vai Venec var kaut ko taisīt tur? Pietiks? Kaut kā, ka tu esi pavisam iekšā tajā bildē, ka pavisam, nu tā kā... Jā, piedevis, jā. Cik vien tu vari... O, šitā, te? Jā, kaut kā. Tā, kaut kā, jā, kurītās es aptīšu. O. Jā. Rokas tuvāk uz centru, jo tie vēl ar rokas nāk. Ne tuvāk pie sevis, jā. Mhm. Labi. Jā. Jā. Mhm. Jā. Labi. Jā, labi. Turam. Stop tā, tu to roku ieturi tur kaut kur. Labi. Jā. Turam, jā. Jā, labi. Jā. Turam. Jā. Jā, bet nāc vairāk uz, jā, uz šitā labi, jā, šitā turam. Mhm. Jā, tā roka pa tālu. Vēl tuvāk bišķi. Stop, jā. Mhm. Jā. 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 Vēl tu esi ārā no kadra, jā. Jā, vēl kaut kur tur, jā, vēl mašīnā. Mhm. Jā. Jā.
Bravo, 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 bravo. Grazie, grazie, grazie. Labi, dabu, nevajag. 2021. sacīti. Aha. Kas pa dienu? Sendi Graufer depazinos Ņujorkā. Kad manu bērnu māte Zaika Putrām bija Anglijā un brālis Vilnis Vācijā. Jā. Misējās. Tas bija pavasaris. Ņujorka. Mēs gājām ar Emu Bramniku Vilsoni. Ar parciņu. Un es skatos Sindī. Piegājām klāt, sākām runāt, uzdevināju katalogu. Nu, to arī sākās. Un beidzās. Vēl es katalogu uzdevināju, aizsūtīju. Feferi. Mm. Bet viņi jau bija uztaisījis Nikolsonu vilku. Bet mēs tāpat jauki paldiem laiku. Bet viss skaistāk ir Izraēlā. Tur viss ir balts. Un pīpēt varēja tikai viesnīcās atsevišķās speciālās pīpētavās. Bet tagad, ja mums saka, Izraēlā visu uz ielas pīpē. Bet vēl viss interesanti bija Tenesī viskī rūpnīcā, kur caur kokogliem taisa Jack Daniels. Man patīk kokteiļi. 25 gramu Jack Daniels, 3 ledus gabali un Pepsi-Cola. Pepsi-Cola mēs braucām pirkt ar brālēnu uz Moskavu. Moskavā pirmojies bija uzvarēju Stočkas rajonu zīmēšanas olimpiādē, un 4. klasē mums 10 dienas zīmām bija ieskursīja Moskavā. Pionieru vadītājiem man izvēroja. Viņa bija gara melna. Es jau biju 4. klasē. Naktī atnāca pie manas gultiņā. Bet es neko nevarēju teikt, es biju pionieris. Vien, es interesantāk biju muzejā, kur bija no Leonardo da Vinci krātiņš ar dziedošu metālu putniņu. Atceros. Un tad jau bija Japāņu pirmie robotiņi. Un tad vēl bērnu pasauli, ko varēja nopiet modelīšus un dzelzceļa vilcienus. Tos es krāju jau no bērnības, kad Koknesē pa 12 rubļiem sakrāja nopirku pirmo DDR vilcienu vagonīju. Lokomotīvu un 3 pasažieru vilcienīs, kas gāja pa apli. Un ko es nevarēju saprast, ka mēs Koknesi braucām uz Rīgu agri no rīta, tēti, mamma palika mājos, un es skatos divas sliedes. Un skatos, kā viņas saiet kopā. Un kā tas var būt, es taču saprotu, ka divas paralēlās sliedes nekad nekustojot. Nu kā tā var būt? Un sapnes bija kļūt par dzelzceļa vadītāju. Un tad tikai tas... Tagad es tikai zinu, ka tas ir lūžini. Tas tāpat kā vīrietis un sievieti. Pīters Gabriels dzied par vīrieti un sievieti. Don't give up. Šī dziesma man palīdzēja izdzīvot, kas neizdēsīja pašnāvību. Zaiga teica, manu bērnu māte, nu kā dutīsies tavu dēlu, jo tu izdarīji pašnāvību. Un don't give up man palīdzēja. Ar Keitu Bušu. Es viņu dziedēju, visu laiku klausījos. Kamēr es sapratu, ka es to nedarīšu. Un vīrietis un sīvieti ir divas paralēlās sliedes, kas nekad nekrustojas. Tas ir lūžini, ka viņas saiet kopā un atkal aiziet garā. Bet mēs dzīvojam, mēs runājam latviski. Trošiški pa polskiemu razumi. Kas ir pamēģinājis ar pirmo brigādi un policistiem. Kursēt pie Pakrovskos aptieks ielu. Tas to saprot, kas to nesaprot, tas to nekād nesapratīs. Čau. Vidējs te atsevišķā kortiņā. Te ir finanses.
Un te ir idejas. Viena no idejām ir tūši tāda. Mm-hmm. Japānīši. Japānīši. Tur karate jau nav, tā jau ir filozofija, tas jau nav tikai karate. Bennībā skatījos visu samurai filmus. Soul of Hawking, Soul of Positivus Homo Sapiens, Soul of Positivus Homo Sapiens Woman. Oranča zila. Psikene, lūdzu. Kurš gads tas ir? Tev viss rakstīts. Pēteris Cirulis, Mikus Pleskadāle, Baibiņa prezidenti, mobilais Viktors, Ivars Zeltiņš, iesniegums. Es, Ivars Zeltiņš, lūdzies uztaisīt rengenu pa visu organismu, jo bija ļoti daudz plaisu kau, los, ribās, plecs, labais, kreisais ergoņs un plecs ap ļodiņu un tā tālāk. Labi. Tur ir tā, kad Zeltiņš ņorēja pie siena, pie sēja pie guldes, kā mēs gan no dzorkā, jo viņi nevēja novaldīt. Zeltiņš tur bija number one, klasiskais. Mēs ņem zīmējums. Jā. Labākie kadri nāk no psihenes. Gudrākie mākslinieki uztaisīja klopi un nu, dabūja otro grupu. Kur tie bija? Nu, tie, kas satika savas kolēģis. Kas bija gudrāki. Uztaisīja klopā, es vienas uz psihenu otrā grupa. Pensija 280. Transports pa brīvu Latvijā un Eiropā. Atru tāds atved, kas ir pārdzēruši prātu. Viņus ilgi netur. Otrā dienā viņus silta zupiņa. 8 no rīta brokastis. Jā. Tikai kafiju dod tiem, kas tīra telpus. Kafiju, pāriem kafiju nedod. Pat kavu nedod. Dod tikai kaut kādu tādu. Tei. Pusdienas vienos. Pēc pusdienām tualetē. Astāviš. Ačigāns. Astāviš. Jāstāviš. Čigāns vēl drauši. Uz pīpēt astāviš. Nu jā, nu, kam nav cigarēs, tie kļanči, tiem nav cigarēs, tie benīši tur. Nu, benīši, jā, benīši nav. A tie, kam iet tie pīpē. Nedām, jāņastāvē. Un tad atstāja divas domas, un tam mēs pīpējam šito te filtru. Nu, sapīpējies. Jā, baigi. Pēc pusundas zāles dzert. Nadzorkā visu pienes. Pienes ēdienu, pienes zāles. Kas ir nadzorka? Nadzorka ir nadzorkā tur apmēram nedēļu. Kamēr nomērinās. Jo visus sien pie gultas. Vienreiz atsējos. Brīnījās, kāds var atcieties. Var atcieties, prot atcieties. Ar ko viņi sien? Striķiem. Speciālais striķi. Trako krekls nevelk. Pie sien un baro. Un nekādā nomierinās, tad laiš kopējā. Kopējā tad jau tur ir mēnesi tur. Iedot modetenu depo uz iziešanu, kas uz mēnesi ir. Bet kas ir kopējā? Kopējā ir to, kur visi ir indostām. Kas pirmais nostājās, tas dabu papilbārciju. Pirmais apēn. Kārmija. Viecos vakariņas un 7 tēju un 2 cepumi. Un pēc tam graus. Sausu maizi, ko tu esi ietaupījis, ja tev neviens neatnes. Pandēmijas laikā neviens neko neatnes, pat cigaretes neatnes. A, kā mēs cigaretes? Tikai apsargiem. Kam ir labas attiecības ar apsargiem, tie pīpē. A, kam nav, tie sūkā. Ledu. Ledu. Ledu tur nav, ko sūkāt. Es nezinu, kā viņš tur nav iztiek. A, ja tu lecies? Nebūt pa zobiem, vai tev vajag atrašāku pa pautiem?
Nu pats nezinu, ko tas izdarīs, bet tev vēl ir ar pa bautiem, tev var pataisīt ar pa ēnuku. Jā. Skarbi, skarbi. Aptieks ielā, tur ir tādi kadri, kas ir ik pa laikam uzrodās. Uz siem pie gultas.